Neapmierināti sociālie partneri, iespējamu streiku draudi un pašu lēmēju iekšējas domstarpības vai tērēt, tomēr nevajadzētu vairāk. Neraugoties uz to, pagaidām bez skaļām domstarpībām un debatēm valsts budžets un to pavadošie likuma grozījumi nodot izskatīšanai parlamenta komisijām. Skaidrs gan, ka balsis skaļas kļūs tieši tagad, kad valsts plānotos tēriņus sāk svētīt un pārplānot deputātu Saeimas komisijās. Koalīcija gan apgalvo, lielu manevru iespēju šā gada budžetā nav. Taču opozīcija gatavojas karstām diskusijām un plašāk stāsta Krišs Kairis. Pagājušajā nedēļā valsts budžeta likumprojektus tradicionālajā ādas portfelī Saeimā nogādāja finanšu ministrs Arvils Ašarādens. Tas iezīmējis jaunu posmu, kurā savu darbu valsts budžeta izstrādē paveikus valdību un uzsavas korekcijas varētu ieviest arī Saeima. Lai gan sagaidāms, ka tās nebūs lielas. Saeimas vienīgā iespēja izteikt budžetā savu neapmierinātību ir atgriezt budžetu atpakaļ, bet tas nozīmē, ka valdība krīt. Plašu debašu par valsts budžeta nodošanu skatīšanai komisijās šodien nebija. Karstākās diskusijas vēl tikai visticamāk gaidāmas. No tribīnes šodien runāja vien pāris deputāti, tostarp vairāk opozīcijas pārstāvi, kas pauda savu neapmierinātību ar valdības sagatavoto budžetu. Šajā budžetā vispār nav ieplānotas nekādas reformas. Tas ir pirmais pārmetums. Tātad bāze ir palikusi tieši tāda pati. Mēs joprojām esam daudz nekonkurētspējīgāki nekā Igaunija, piemēram. Mēs Saeimā esam ieraudzījuši ļoti vāji sagatavot budžetu, tie tikai 13 likuma projekti, un principā manā ieskatā tas piedāvājums ir 20. Gada budžeta turpinājums 23. Gadā. Valdošā koalīcija šā gada budžetam iezīmējusi vienu galveno līniju – ekonomikas transformāciju, ietverot tajā ļoti plašu spektru. Ekonomikas transformācija ir veidot sistēmu, kur mūsu uzņēmumi ir konkurētspējīgi un galvenais ir darba ražīgums, digitalizācija. Protams, lai šo te visu veidot, ir nepieciešama vesela sabiedrība, ir nepieciešama izglītot sabiedrību un drošu sabiedrību. Un tās prioritātes, kas ir drošība, veselība, dzīves labklājība, tās ir pakārtotas šim te galvenam mērķim. Šodien pie Saeimas arī notika iepriekš nesaskaņots protests pret budžetu. Skaļākais no protestētājiem aizturēts un valsts policija pret viņu sākusi divus administratīvā pārkāpuma procesus. Vienu par neatļautu aktivitāšu veikšanu Saeimas objektu aizsarga joslā un otru par nepakļaušanos policijas darbinieku likumīgajām prasībām. Krišs Kairis, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.